Re, viss ēters ir te! Klāt augusta pēdējā diena, līdz ar to noslēdzas arī kalendārā vasara. Savukārt jau pagājušajā nedēļā ziņās izskanēja, ka daļā Latvijas gaisa temperatūra noslīdējusi tik zemu, ka meteoroloģiski rudens jau ir sācies. Kāds būs rudens sākums, to mēs jautāsim mūsu kolēģiem Tomam Briciņ, kurš pievienojas mums tiešraidē. Labrīt, Tom! Labrīt, kolēģi! Labrīt, tad kā tad ir? Viss karogu nolaižam, var vasaru pasludināt par beigušos šodien vai kāda ir situācija? Nu, lielā mērā tā var teikt, lielākajā Latvijas daļā meteoroloģiski rudens ir iestājies, bet ar rudeni, man liekas, līdzīgi kā ar vasaru, kad tā iestājas, tas notiek tik pakāpeniski, ka nu, vienā brīdī šķiet, ka nāk, un tad mēs attopamies, ka ir jau klāt. Un ar rudeni līdzīgi brīžiem jau, piemēram, vakardiena bija lielā daļā Latvijas tīri saulaina un patīkama, tādēļ sajūtas nebija pārāk rudenīgas, bet šorīt, es domāju, ka Latgalē un arī Vidzemes austrumu daļā šī diena ļoti atgādinās to, ka šī ir kalendārās vasaras pēdējā diena, jo temperatūra būs tikai 13-15 grādiem būs apmācies un līs. Un es ar mēs tagad kartē varam arī apskatīties no Latvijas vides geoloģijas un meteoroloģijas centra novērojuma stacijām. Lielākajā daļā jau ir sācies rudens ar oranžajiem punktiem, tas ir atzīmēts. Un lai gan tā karta izskatās diezgan raiba, tomēr reģionāli mēs varam izšķirt tātad ļoti labi, ka piekrastē, kur ir zaļie punkti, tur vasara turpinās un arī vēsturiskie dati un situācijas liecina, ka piekrastē, kur vējš pūš no jūras puses, kad tas pūš no jūras puses, siltie ūdeņi piekrasts silda un meteoroloģiskā vasara var turpināties līdz pat septembra vidum dažkārt, un tāpat Latgalē ir bijis siltāks pēdējās dienās, un tur rudens joprojām nav iestājies, bet lielā daļā Vidzemes un Kurzemes no jūras tālākos novados rudens jau ir atnācis, un rīt sāksies arī kalendārais, un tad septembra otrajā pusē arī astronomiskais viss rudeņi būs klāt. Saki, lūdzu, kāds gaidāms septembra sākums, un nu, vai tiešām varbūt pirmās salnas jau var sagaidīt? Pirmās salnas vēl prognozēs nemana. Gaisa temperatūra naktīs tuvākajās būs zemākās atzīmes vietām ap plus 5 grādiem, bet turpmāk nedēļas otrajā pusē naktis atkal kļūs siltāks, jo parādīsies lietus mākoņi, parādīsies brāzmaināks vējš, un pirmajām salnām tomēr vajadzīgas mierīgas, skaidras, bezvēja naktis. Bet par nedēļu kopumā runājot, lai arī laiks saglabāsies nepastāvīgs un būs gan saulaināki brīži, gan atkal lietaināki, kopumā es teiktu, ka septembris sākums ļoti labs, jo temperatūra joprojām būs diezgan augsta trešdien, ceturtdien līdz 17-22 grādiem. Un tieši par rītdienu runājot par pirmo skolas dienu, prognozes nav daudz mainījušās, ja salīdzina, kādas tās bija iepriekš 1. septembrim. Laiks šonakt jau uzlabosies, visā Latvijā debesis skaidrosies, nakts būs dzestra, tādēļ tiem, kam skolas svinīgie pasākumi ir agrāk, ap 9 no rīta, ir jāsaģērbis siltāk, jo rīta agrumā pulksteni 6 temperatūra vietām Kurzemes centrālajā un dienviddaļā, kā arī Zemgalē, būs noslīdējis līdz 5-7 grādiem, pārējā valstī 8-13 grādi, un tad rīta stundās, lai arī laiks būs saulains, gaiss tomēr iesils diezgan lēnu. Un kas prognozēs ir mazlietiņ mainījies, izskatās, ka virs Rīgas līča var veidoties daži lietus mākoņi, kas priekšpusdienā var skart piekrasti. Tostarp arī Rīgu, līdz ar to lietus sargu drošībai es tomēr ieteiktu paņemt līdz, lai arī 1. septembris, 1. skolas diena kopumā būs saulaina, pēcpusdienā 16-20 grādus silta, tomēr pilnībā izslēgt kādu 5-10 minūšu lietus mākoni nevar. Nu, un beidzot, pavisam īsi, es zinu, ka tev tu neesi kvēls šo jautājumu atbalstītājs, bet tomēr, kur mēs tagad tā ejam tālāk vai sākusies, jau tā derību likšana, zīlēšana starp dabas zīmju vērotājiem un lielo modeļu kalkulatoriem un pētniekiem par to, vai mums tagad atkal būs visa sezona priekšā, kā sāksim septembrī, tādā pussezona arī pabeigsim maijā, vai tomēr nu, būs gada laiku šķautnes tad sasākas. Nu, pagaidām vienīgās tendences, kas ir saskatāmas, ka tomēr diezgan silts būs vismaz septembra pirmajā pusē laiks, jo nākamnedēļ izskatās, ka mēs varam sagaidīt pat kādu atvasaru ar temperatūru virs plus 20 grādiem. Atgādināšu, ka pagājušajā gadā rudens Latvijā kā sākās, septembrī tā turpinājās līdz 9. februārim, kad iestājās pavasars ziemas, pagājušajā gadā nebija. Šobrīd gan man nav nekādas nojausmas par to, kāda būs šī ziema un vai arī šogad mēs ziemu tā arī neredzēsim. Tendences liecina joprojām, ka laiks būs diezgan silts, bet es negarantētu, ka šīs prognozes ir pārāk
precīzas. Nu, ko, solījums par atvasaru jau vien ir ko vērts, un mēs tālāk par to nevajag. Esam. Tālāk nevajag. Pie tā arī pieliekam punktiņu. Paldies par godīgu atbildi un par iedvesmu. Ja? Paldies. Paldies Toms. Toms Bricis runājot par laikapstākļiem šeit pat Latvijā.